Brīdī, kad diagnoze par zarnu vēzi ir apstiprinājusies, arī tad speciālisti iesaka nenolaist rokas, jo tehnoloģijām attīstoties ir radītas jaunas un unikālas iekārtas, kas sekmīgi spēj cīnīties ar slimību. Svarīgi atcerēties, ka veicot laicīgu zarnu vēža diagnostiku ar skrīninga palīdzību atklājot pirmsvēža stāvokļus vai vēzi agrīnā stadijā, slimība ir vieglāk ārstējama un izveseļošanās rādītāji ir augstāki. Attiecībā uz agrīno diagnostiku tā noteikti palīdz ātrāk atklāt vēzi. Diagnoze vēzi, diemžēl, ir jādzīvo visu atlikušo mūžu, bet tā nav iemesls dēļ, kā tagad nolaist rokas un tagad necīnīties tālāk. Ir daudz cilvēku arī 3. un 4. Stadijās man personīgi pazīstam, kuri dzīvojuši ilgu mūžu, vēl aizvien dzīvo arī. Tā ka ir iespējams ārstēt, bet, protams, jo ātrāk atklāj, jo vieglāk ārstē. Ja vēža attīstība ir sākusies, laicīgi reaģējot to var apturēt, atzīst Siguldas stereotaktiskās radioķirurģijas centra speciālisti. Par kolorektāliem audzējiem ir statistiski aprēķināts noteikts, ka līdz pat 25% gadījumu pie sākotnējās diagnozes uzstādīšanas pacientiem kādā no orgāniem var būt metastāzes. Un ja sākotnējā audzēja ārstēšanai vispiemērotākā tad ir ķirurģiska ārstēšana, tad savukārt šo metastāžu ārstēšanā, ja viņas ir atsevišķas, labi norobežotas, tad efektīvi var izmantot arī radioķirurģiju. Šajā gadījumā pacients tiek ārstēts ar jonizējošo starojumu. Robotizētā stereotaktiskās radioķirurģijas tehnoloģijas CyberKnife ir augstas precizitātes mūsdienu tehnoloģija, kas dod iespēju ārstēt vēzi un labdabīgus audzējus dažādās ķermeņa daļās bez ķirurģiskas iejaukšanās, ambulatori bez sāpēm un ar maksimāli ātru iespēju atgriezties ierastajā dzīves ritmā. Radioķirurģija tad ir augstas devas, augstas precizitātes star terapija. Ja, šis nosaukums faktiski daļēji raksturo metodi, kad viņu var pielietot tādos gadījumos, kur ķirurģiski grūti piekļūt klāt, un efektivitāte nereti ir līdzvērtīga ķirurģiskās ārstēšanas efektivitātei. Jums nebūs nepieciešama anestēzija, netiks veikti iegriezumi, nebūs asiņu zuduma, tiek audzēti veselie audi. Līdz ar to ir minimāls komplikāciju risks un mazs kopējais ārstēšanas laiks. Runājot par kolorektālo audzēju, ir šobrīd skaidri zināms, ka vislabākajam ārstēšanas rezultātam ir nodrošina tas, ja pacients saņem gan sistēmisko terapiju, ķīmijterapiju, gan papildus arī lokālo terapiju, arī šī radioķirurģija. Mēs katru šo pacientu izskatām no visām terapijas alternatīvām un iepazīstinām ar katru terapijas alternatīvu iespējamo, lai izvērtētu un izvēlētos to labāko. Tad arī šo attālinātu metastāžu gadījumā, vai tas ir plaušu metastāzes vai aknu metastāzes, mēs tāpat tās izvērtējam iespēju veikt ķirurģisku ārstēšanu, radiofrekvences ablāciju un kā vienu no alternatīvām apskatām radioķirurģiju. Šobrīd arī Latvijā jau ir pacienti, kuriem palīdzējusi radioķirurģijas procedūra, kas veikta ar moderno CyberKnife iekārtu. Runājot par onkoloģiskām saslimšanām, tās tomēr ir mainījušās, un manuprāt, ka pēdējos gados vai arī pēdējā desmitgadē zūd nedaudz tā fatalitātes noskaņa saistībā ar vēzi. Tomēr tā ir hroniska saslimšana, ar kuru var dzīvot ilgstoši, un tas pamatu uzdevums ir, ja tiešām šie te audzēji ir, viņas diagnosticēt agrīni.